Ekskluzīvās sēnes trifeles entuziasti Latvijā sākuši audzēt aptuveni pirms 12 gadiem un jau sagaidītas pirmās ražas. Kaut arī atrast trifeļu sēni gadās reti un arī augsne. Mūsu klimatiskajos apstākļos nav tām piemērota. Audzētāji saglabā azartu un turpina eksperimentēt. Plašāk Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Pirmais turistiem Latvijā atvērtais trifeļu dārs Jelgavas novadā šogad svin savu 10. Jubileju, un jau dažas trifeles tajā ir atrastas. Pirmais stādiņš ir šajā te Francijā, arī pirkts. Tad, kad bijām ciemojāmies, pirmos šos te stādiņus ar koferi vienkārši arī atvedām un iestādījām. Šobrīd esam 4 līdz 5 jau tādas laba veida trifeles atraduši. Šajā te dārzā pirmā trifela tā tad ir 2020. Gada nogale, rudens. Pats ražošanas laiks arī tas ir septembris līdz pat, nu, teiksim, augusts līdz septembris, kamēr nesasals zeme. Latvijas mikoloģi uzskata, ka pie mums esošie klimatiskie apstākļi nav tie pateicīgākie trifelēm, un vien retajam izdodas tās izaudzēt. Tā konkrētā suga, ko Latvijā audzē vasaras jeb burgundijas trifele, tā nav pārāk izvēlīga klimata ziņā. Viņai daudz svarīgāks faktors ir augsne. pH ir svarīgs, un Latvijā dabiski tāds pH līmenis praktiski nekur nav. Ir regulāri jākaļķo. Arī kā vērienīgu biznesa projektu Latvijā mikoloģi to neseredz, vairāk kā pašu audzētāju interesei un azartam. Trifeles vispār ir tāda diezgan mistiska un eksotiska lieta, jo tā viņu cena arī nav saistīta ne ar uzturvērtību, ne ar kaut ko tādu nu, taustāmu. Tā drīzāk ir leģenda, stāsts, kas apvīja trifeles un viņu izmantošanu. Trifeļu cena tirgos var sasniegt pat 4000 eiro kilogramā. Trifeļu dārza saimnieki teica, ka vērtīgākās ir tieši baltās trifeles ar izteiktāku smaržu. Tā kā tas ir garšaugs, tad daudz laba nevajag, lai pietiktu to iestrādāt ēdienā, sālī, medū, eļļā vai pat saldējos ēdienos. Nav noslēpums, ka tas ir afrodizieks, darbojās uz abiem dzimumiem, tātad gan uz sievietēm, gan uz vīriešiem. Trifeles audzē uz koka saknēm, parasti uz dišskabāržiem, lazdām, ozoliem vai ciedrām. Tā kā šīs sēnes aug zem zemes, tad bez labi apmācīta suņa tās atrast būtu praktiski neiespējami. Šajā trifeļu dārzā ar to meklēšanu nodarbojās Lagotaura Magnolo šķirnes divgadīgā Aura. Vēl joprojām Aura mācās. Mācās viņi, protams, un ar trifeļu smaržām un garšām. Viņi ir mums tā visvairāk ģimenē izlutinātā, kur ir visvairāk ēdus trifeles. Jau no tikko piedzimšanas pie ēdiena mēs viņai rīvējam svaigas trifeles, lai viņi spētu viņas atrast. Trifeļu sēņu garšu pazinēja teica, ka šo sēņu specifisko garšu nav jēgas ne ar ko salīdzināt. Kādam garšos, kādam nē. Bet aicina vienkārši tās baudīt. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Nezinām, vai nāca, varbūt...